mēs vinnējam spēli, jo mēs esam visi par vienu viens pēc, ja? Bet tas, ko Kaspars Daugaviņš izdarīja pēc tam, es uzskatu, ka tas nebija pareizi. Pirmkārt, šāds spēlētājs mums ir vajadzīgs laukumā. Viņš ir, vēl bija līdz spēles beigām gandrīz 3 minūtes. Viņš ir vajadzīgs laukumā un viņš parāda nu, puslīdz tādu puicisku šo protams, priekš tribīnēm, priekš skatītājiem. Nē, priekš tribīnēm, priekš skatītājiem, priekš kopējās bildes. Tas ir fantastiski. Kaspars taču ir aktieris.